Čau, čau! Šis ir digitālais es un mani sauc Kristīna Viļuma. Turpmākās 16 nedēļas mēs runāsim par to, kā mūsu ikdienu uztveri priekšstats par pasauli, stereotips un domāšanu ietekmēs sociālie tīkli, jo daudziem no mums tie ir kļuvuši par neatņemamu dzīves sastāvdaļu. Hei! Šodien dosimies uz Rīgas valsts 3. Gimnāziju, lai noskaidrotu, ko un cik daudz jaunieši viens par otru spēj atrast sociālajos tīklos. Ejam? Tavuprāt, cik daudz tu varētu atrast par savu vienaudzi sociālajos mēdījos, ja tu tagad sāktu meklēt visu par viņu? Es varu diezgan daudz atrast, jo man ir tie skili, es varu. Tagad jau jauniešiem, man liekas, vispār ir visiem daudz tādas sagatavotība meklēt, un vai tev, tavuprāt, ir svarīgi pirms tu iepazīsies ar kādu atrast, ko viņš dara sociālajos tīklos? Nē, jo tā man nebūs interesanti, man liekas. Ir interesantāk uzzināt to cilvēku, runājot ar viņu. Vai tev ir svarīgi, kad kādu iepazīsti, paskatīties, kas notiek viņu sociālajos medijos? Es redzu skatos sociālajos medijos, jo man vienkārši vieglāk iepazīties ar cilvēku ar sarunu. Cik tavuprāt, ja tev vajadzētu, tu varētu par vienaudzi atrast sociālajos tīklos par viņu dzīvi? Man liekas pilnīgi visu. Mani šodienas viesi ir Amanda, sveika! Čau! Edvards! Čau! Un Maija Katkovska no Latvijas drošāka interneta centra. Sveiki! Tu arī 14-gadīga dēla mamma. Tieši tā. Tā tad tev ir pieredze ar jauniešiem. Nu ko, mūsu šodienas tēma ir virtuālā identitāte, ko es par tevi varu pateikt, skatoties tavos sociālajos tīklos. Amanda un Edvard, jums bija dots uzdevums, neliels eksperiments, izpētīt vienam otru, balstoties uz sociālo tīklu saturu. Nu tad, Edvard, ko tu atklāji interesantu par Amandu, kāda tipa cilvēks viņa ir? Es atklāju, ka Amanda ir vienkārši ģeniāla dzejniece. Es to atklāju no tā, ka viņi liek savu dzejoļus, ne tikai storijos, arī bildēs, ļoti, ļoti skaisti. Un ka viņi ļoti mākslinieciska dvēsela ar to, ka viņi liek savu iedvesmu, kas ir meša, kas ir daba, kas ir pilsēta. Un no tā visa es izpriedu, ka tev ir viens ļoti liels hobijs, pat ne hobijs tās kā dzīves stils bez maz vai. Un tev ir ļoti, ļoti pat fantastiska mākslinieciska dvēsela. Vai tu bieži esi sastaps šādu sociālo tīklu profilus ar tādu saturu? Viņa ir pirmais dzēnieks, ko es zinu, kurai sociālajā tīkli. Ne Rainim, ne Čakam nebija savā laikā, bet Amanda ir pati pirmā, ko es zinu, jā. Amanda, varbūt esi celnlaus Latvijā. Klavan, ko tu interesantu atklāji par Edvardu? Skatoties viņu Instagram, noteikti var pateikt, ka viņš ļoti sportisks un aktīvs. Kad es paskatījos viņu Twitterī, var arī ieraudzīt, ka viņš ļoti politiski aktīvs. Viņš runā par dažādām problēmām, pasaules problēmām. Viņš runā par to, kā viņus var risināt, kā cilvēki viņus risina, kāpēc tas ir nepareizi. Un jā, viņš izsaka savus viedokļus ļoti daudz un viņš nekaunās. Edvard, vai tā ir patiesība, vai patiesībā tu slēp vēl daudz ko vairāk, ko mēs nezinām un neredzam? Es tie pa Twitter, tur es neslēpju, tur ir precīzi izskos par problēmām. Es piedāvēju varbūt dažu risinājumus, un Twitterī ir tā vieta, kur gan es neslēpju savus viedogļus, es lepojos ar tiem, es aizstāvu tos, bet Instagramā ar bildēm nelieku visu, lai es gribu arī tās kā bišķiņ misterijos, tā lai ir kaut kāda interese arī par mani bišķiņ ārpus Instagram, un visu es nelieku. Tad, lai iepazītos ar meitenēm, meitenēm tev ir jāatkoši. Jā, tas strādā, tas ir efektīvi, jā, tas ir. Amanda, un cik liela ir tā patiesība, ko Edvards par tevi izstāstīja? Manuprāt, viņš ļoti labu iespaidu ir guvis tam man Instagrama. Tas ir kaut kas, ko es tiešām arī cenšos parādīt par sevi. Es cenšos, lai cilvēki iztēlojoties, man iztēlojas ļoti māksliniecisku cilvēku, jo es, manuprāt, esmu. Un jā, viņam bija taisnība noteikti. Vai jūs sociālajos tīklos liekat arī savas bildes, tā saucamos selfijus, bildes no jūsu ballītēm vai citiem pasākumiem, kur tiešām jūs paši esat redzami?
Es lieku, jā, bildes, es lieku vairāk storijas, es bildes tik daudz nelieku, un kopā ir trīs bildes, bet es lieku pats sevi, kur es esmu kā floorbola komanda, es esmu tur bijis, es, jā, no ballītes man ir viena bilde, kur nav vienkārši rīts pēc ballītes sēda draugu, un trešā, kur jā, es esmu motpasākumā kā vadītājs viens, nu, tās mans trīs bildes, es nekaunos, es lieku, ko man liekas, ko vajag likt, un to var to arī saskatīt. Amanda, vai tu liec bildes ar sevi sociālajos tīklos? Es īsti nelieku, man nepatīk. Man nelieks, ka ir vajadzīgs likt savus sociālajos tīklos. Man liekas, man ir ielikta tikai viena bilde storijā, bet tā bija arī close friendos, un kad redz tikai tie cilvēki, ko es izvēlos. Un man nelieks, ka ir vajadzīgs likt manu seju. Es labāk lieku kaut ko, uz ko cilvēku var skatīties un izbaudīt. Tātad jūs šķirojat, kuri cilvēki redz pilnu jūsu saturi, kuri ir tuvie draugi un izvēlaties tās opcijas? Jā. Nē, es to daru ļoti ret, es principā nekad nelietoju to opciju, tikai daži draugi redz, es vienmēr reitinos, ka to redzēs pēc mēs visi, un nešķirot cilvēks, kur nevar redzēt, tā es nedaru. Klausoties tevī, rodas tāda sajūta, ka tu tiešām ļoti apzināti veidos šo savu virtuālo identitāti, šo savu digitālo es, vai tas tā ir, vai tu tā mērtiecīgi to dari? Es tā ļoti ceru, ka tā ir. Tātad tu jau veido zināmā mērā sociālo tīklu karjeru. A karjeru varbūt neizslēdz, bet es vairāk paspiekšu sevi, paspiekšu, lai jautri ir, lai varbūt jauni draugi rodās, tas man vairāk svarīja karjeru. Es to tā vēl nenosaukt, bet kas zina, neizslēdz opciju. Aman, tu arī gribi iegūt jauns draugs, balstoties uz savu saturu, kas tev ir sociālajos tīklos, vai tā ir drīzāk kā tāda tava emocionālā dienas grāmata, ar kuru tu arī publiski padalies? Ja godīgi, gan. Es... Man patīk, kad cilvēki citreiz man uzraksta, tur, man ļoti patīk tavas bildes, un cilvēki, tie cilvēki visbiežāk liek kaut ko ļoti līdzīgu. Un tas ir ļoti forši, ka tu arī ar kādu iepazīties tikai tāpēc, ka viņam patīk tas pats, kas tev patīk. Maija, nu cik tad liela nozīme vispār ir sociālajiem tīkliem mūsdienu jauniešu dzīvēs? Mēs dzirdam, ka sociālajie tīkli tiek izmantoti, vai mūsdienu jaunieši apzinās to, ka ieliekot saturu sociālajos tīklos, viņi vienlaikus veido arī šo savu digitālo es? Ir dažādi, un tas ir, nu, ir dažādi jaunieši, un katram individuāls ir vēlmes, kā izpausties. Nu, šeit mums ir divi lieliski piemēri, ja, kas tomēr domā līdzi tam saturam, ko viņi ievieto, un kas izmanto šo platformu, lai sevi celtu, nevis nogremdētu, jo, diemžēl, arī mūsu droši internets LV pieredzē ir pietiekoši daudz gadījumu, kur jaunieši nav domājuši līdzi tam saturam, ko viņi ir ievietojuši. Vai nu tā ir rupja valoda, vai nu par daudz atkailinātas fotogrāfijas, par daudz privāts saturs, kādi komentāri, vai varbūt ir dalījušies ar informāciju nepārbaudot, vai tā vispār ir patiesa, un līdz ar to viņi būtībā, nu, sanāk, ka iešauj sev kājā, jo nav domājuši līdzi un neapzinās, ka tas tomēr ir par daudz publiski. Līdz ar to, protams, ir ļoti svarīgi, un gan pieaugušiem, gan arī jauniešiem ir ļoti svarīgi tomēr iegūt šo atzinību, un sociālajā mēdija ir lielisks veids, kā to iegūt. Es zinu, ka jums arī ir bijis pētījums, tāds kā eksperiments, jā, ar lielu auditoriju. Kas tur atklājās? Organizējām tādu palielu fórumu jauniešiem, kur mēs aicinājām jauniešus reģistrēties, norādot savu vārdu uzvārdu, protams, un jaunieši drīkstēja arī savu sociālo, nu,
kas vēlējās, varēja arī sociālo tīklu kontu nosaukums norādīt. Mēs izpētījām, kas tad mums ir reģistrējušies, kas tie ir par jauniešiem. Un tad bija, ka sākot nu, šajā atklāšanā, foruma atklāšanā, es tā arī viņam teicu, ka nu, mūsu šīs dienas tēma ir par to, ko mēs ievietojam internetā. Un nu, es tagad jūs redzot, kad jūs nācāt iekšā zālē, es atpazinu to meiteni, kuras mīļākā apakšveļas krāsa ir sarkana. Es atpazinu tos puišus, kuri diezgan daudz ievietoja tāda veida video, kas no viens puses joks, no otras puses robežojās jau ar ņirgāšanos par apkārtējiem. Un tad līdz ar to man ir no jums jautājums, vai tas ir tas, kā jūs vēlējāties, kādu iespaidu jūs vēlējāties par sevi radīt nu, cilvēkam, kas jūs nu, nemaz nepazīst. Nu, jaunieši, vai jums ir gadījies šādā veidā sev iešaut kājā, vai varbūt jūs pazīstat kādus citus jaunus cilvēkus, draugi, paziņas, klases biedri, sporta biedri, kuri tā ir izgāzušies? Edvard? Uz mani, nu labi. Savuši ar sevi man ir gadījies, īpaši Twitterī man ir bijuši tvīta, kas man nodoms nebija kādu aizskart, bet nu reizē tas noteikti pats no sevis un sanāca tā, ka ir aizskārts, es vēl atmās atvainojos izdzēšu, bet ir arī bildēs bijis kaut kas storijas, varbūt liekas, ka ok, pirmajā vilnī liekas tas ir pilnībā pieņemam, bet sanāk jau otrais un trešais, varbūt zini, ne, varbūt labāk neizņemšu ārā. Ar draugiem man tā ir daudzreiz gadījies, jā, bet par sevi, jā, es atzīšos, ir gadījies, un bet tās, es pēc tam kaut kā atnāk tā atklāsmīt un to ātri izlabo. Amanda? Man nav īsti sev gadījies iešaut kājā, tā teikt, bet es domāju, ka ļoti daudz manas paziņas to izdara, bet to paši neapzinās. Kaut vai kā man ļoti daudz paziņas liek bildes, kaut vai no ballītēm ar alkoholu. Un jūs vēl esat nepilngadīgi cilvēki. Jā, un manuprāt, viņi tā sevi ļoti paši iegāž. Nu, viņi nedara sev labu, un man ļoti žēl. Ka viņi tā dara. Es nezinu, vai viņi saprot paši, ko viņi izdara, kad viņi ieliek kaut ko tam līdzīgu. Jo to redz arī skolotāji. Jā, un ne tikai skolotāji, ļoti daudz vecāku draugi. Piemēram, man seko ne tikai man vecāki, bet arī mana ome, māsītas, brālēni. Un ļoti daudz arī citi klases biedri, paralēli klases biedri. To redz ļoti daudz, nu ļoti daudz. Un arī bildes tiek ļoti ātri izplatītas, kaut ar tiem pašiem skrīnšķiem, ar vienkārši šērošanu, kad ieliec, ka tu esi storijā savā, kāda cita bildi. Ļoti daudz to uzreiz redz, un daudzi redz to, ko tu dari, un es domāju, ka ļoti daudziem rodas slikts iespējas. Vai ir bijuši gadījumi, kad tev veidojas pavisam nepareizs priekšstats par cilvēku no tā, ko viņš publicē sociālos tīklos, bet tu satiek dzīvē un tev liekas pilnīgi citādāk? Jā, tā noteikti ir bijis. Citiem ir tieši, piemēram, Instagram profils tik ļoti garlaicīgs, tā kā tu īsti neko nevar atrast, bet īstenībā tas cilvēks dzīvē ir interesants, bet arī mēdz būt otrādi. Vai tavuprāt ir patiesi apgalvojums, ka jebkas, ko tu ievieto sociālajos tīklos, tur arī paliek? Nu, teorētiski laikam jā, jo visu mēs varam noskrīnot, aizsūtīt kādam citam un pat ja tu izdzēsi, tas kaut kur kādam paliek. Un vai tu apzinies, ka tas, ko tu publicē, veido tavu virtuālo pēdu, jeb digitālo tevi? Jā, es tagad to apzinos vairāk nekā kādreiz, tādēļ arī vairāk piedomāju pie tā, ko es publicēju. Cik tavuprāt jauniešiem būtu jābūt kritiskiem, publicējot saturu sociālajos tīklos? Es domāju, ir jāpiedomā pie tā, ko tu publicē, lai tas pēc tam nepaliek internetā, ko tu negrib, jo tev jāliek tas, kas tev patīk, un kāds tiešām esi. Vai jums tā kādreiz ir gadījies, kad sociālajos tīklos tiek izvietota kāda bilde kopā, kurā esat redzami arī jūs, bet jūs to negribējāt? Un vai vispār jūs savu draugu vidū vienmēr saskaņojat to, ja jūs esat vairāk redzami, ko jūs izliksiet, ko neizliksiet, vai tur ir kaut kāds savs filtrs? Jā, filtrs ir tas pirmais filtriņš, pirmais līmenis ir, vai visi izstāst labi bildē. Ja kāds tomēr neizstāst labi, vai mēs ņemam jaunu bildu, uztaisam, vienkārši izdzēsim pa visu. Tas ir tas pirmais līmenis. Ja tas tic tam cauri, tad jau var sākt domāt tālāk, vai visi tur pareizās ir lietas rokā. Varbūt kādam ir alkohols, varbūt kādam vēl kas smagās bez mazvai, un tur jāskatās. Bet pirmais līmenis noteikti ir izskats, jo neviens negrib likt bildes, kurā
nezinu, to šķības maicis ir vai atsicietas, nav pieņemam, protams, sociālos tīklos. Bet tev nav nācies palūkt kādam savam paziņam, lai tomēr izņem ārā kādu foto, kur tu esi redzams? Es esmu vaicājis, man ir izņēmuši un ir arī pierunājuši tomēr atstāt, tā kā es esmu izjūtis abus noteikti. Amanda, kā jums ir tavā drauga pulkā? Mēs vienmēr izrunājam vispirms. Mēs izvēlamies vislabāko bildi, kur lielākā daļa cilvēki izstāsas labi. Nu, vislabākajā gadījumā visi izstās labi. Nevienam nav atsasiet, neviens tur nav kādā ļoti dīvainā pozā, nevienam nav arī šķības smaids, kā tur steidza. Bet citreiz loģiski nav tā, kad sanāk, ka visi izstās labi. Ir citu gadījumu bijuši, kad ieliek bildi ar kādu, kurš nepiekšta tam. Viņam nepatika, viņš izstās, un tad ļoti daudz palūdz izņemt citreiz, labākajā gadījumā. Bet ir arī cilvēki, kas neizņem, jo viņam liekas, ka viņi izstās tur labi, viņi ļoti grib paturēt to bildi, viņam jau, protams, vienalga, kā izstās kāds cits cilvēks. Jo, ja iet viņa sociālo mediju profilos, tad jau skatās tieši uz viņu. Māja, cik vispār tā ir liela problēma, ja kaut kur kādreiz ir parādījusies bilde, piemēram, ar mani, vai ar Edvardu, vai ar Amandu, vai ar tevi, vai tu pēc tam šo bildi vari no sociālajiem tīkliem vispār no interneta dabūt ārā? Jo es domāju, jauniešiem to ir svarīgi apzināties, ka ne viss saturs droši vien, ko viņi ieliek, to ir iespējams likvidēt. Jā, viens ir tad, ja es ievietoju internetā saturu, kur ir redzami citi, un ja man palūdz izdzēst, bet es to nedaru, tad būtībā tas ir jau tāds jautājums par to, vai es ievēroju šo vispārīgo datu aizsardzības regulu. Jo, nu, tad būtībā tas ir regula nosaka, ka privāta persona ir tiesības izlemt, ar kādu veidu informāciju būs redzami internetā, un līdz ar to, ja tiešām ir nu, tāds jau nopietnas kašķis, un jūs saprotat, ka jums šī fotografija, ko kāds cits ir ievietojis, var radīt kādu kaitējumu, tad jums ir tiesības vērsties Datu valsts inspekcijā ar tādu sūdzību par konkrēto personu, kas nu, ir ievietojis tādu saturu, kas jums var radīt kaitējumu, un nedzēš ārā šo saturu, bet vispār, protams, ka nu, ir problēmas ar tā saturu, ko mēs ievietojam internetā izdzēšanu, jo nu, internets, diemžēl, kļūdas nepieļauj. Tas, ka mēs paši jau esam izdzēsuši no sava konta, piemēram, tas nenozīmē, ka kāds cits nav paspējis to leju pielādēt, screenshot uztaisīt un jau nopludināt tālāk. Tāpēc ir ļoti svarīgi domāt līdzi, ko mēs ievietojam un pasakot līdz tam saturam. Vienīgais, kas ir labi tagad nu, visiem jauniešiem, ja, kas vēl nav sasnieguši 18 gadu vecumu, un tad pagājušā gada rudenī Google tad, nu, palaida klajā tādu rīku, kur jebkurai nepilngadīgai personai ievadot savu vārdu uzvārdu Google un redzot, kādu rezultātu tur parādās, ir iespēja aizpildot formu, pieprasīt Google dzēst no meklēšanas rezultātiem kaut kādu vienu, otru vai trešo rezultātu par vienalga vai tās fotografijas vai kāds ieraksts, kas vienkārši turpat nav paskaidrojumam jābūt, ka tas varbūt rada kaitēm. Vienkārši es esmu nepilngadīga persona un es nevēlos, lai ar manu vārdu uzvārdu šis saturs meklēšanas rezultātos uzrādītos. Un tas ir lielisks rīks, ko es iesaku visiem jauniešiem tiešām paguglēt savu vārdu, uzvārdu, saprast, ko es varu atrast par sevi internetā. Un kamēr es vēl neesmu sasniedzis 18 gadu vecumu, ja ir kaut kas, kas man nepatīk, tiešām pieprasīt Google dzēst, jo tad, kad būs jau sasniedzis 18 gadu vecumu, tad nu, pilngadīgām personām Google nedzēsīs visus rezultātus, viņi tur būs rūpīga izvērtēšana un Google dzēsīs tikai tajā gadījumā, kas sapratīs, ka tas saturs rada kaitējumu konkrētajai personai. Nu, parunāsim par to, kas aiziet vai neaiziet. Sajūta, ka tev gribās, lai tavs tvīts vai kaut kas, ko tu esi ielicis, labi aiziet, vai, piemēram, bildē ir daudz laiki, daudz patīk vai sirsniņas pieliktas klāt. Tas jau ir tāda, zināma veida neliela atkarība, vai jūs sevī arī sajūta tad neliela atkarība tomēr no sociālajiem tīkliem? Gan apskatīties, kas tur ir redzams, gan paši kaut ko ievietot. Absolūti, man tā ir, es to nosaušu kā azartu, ka ielies tu kā jaunies, tev ir viedoklis, un viņi izsaka vienalga par kādu tēmu, un tu sagaidi, nu kāda būs tā reakcija, man tā tvīta, ka man
katrs piekrīt, nu, ka tiešām tas ir aizgājis, viss piekrīt, jā, tas ir labs viedoklis, tā ir laba ideja, ir bijis arī otrādāk, un tas tiešām ir azarts. Tie lietas, pasgāja kāds minūtes, un tu redzi, ka pēkšņi nāk viss nāk augšā, tad tās azartiņš beidzot kaut kāds actions notiekot, like, komentāri, retweet, tā kā, jā, tā, es to precīzi tā arī ir atkarība. Nu, jauna meitiņa pasaulē arī noteikti ir tā sajūta, vismaz daudzām tavām vienaudzēm, ka gribas ielikt skaistu foto pašai ar sevi un saņemt sirsniņas laikus, un tas tomēr tā kā pabaro to iekšējo sajūtu, ka es esmu skaista forša meitene. Kā tev ir? Nu, protams, ir jau forši dabūt komplementus. Ir forši, ka tev uzraksta, cik skaisti tu izskaties šajā bildā un tā tālāk, un ka tev ik pa sekundēm nāk sirsniņas vēl, un, protams, tas ir forši, bet man īsti nepatīk likt manu sevi, kā es jau pieminēju. Tā kā es īsti nedabūnu komplementus priekš bildēm. Nu, žiūrēt, reti, kad ir kāds, kas iekomentē, skaista bilde, labs foto, skaista vieta, kaut kas tam līdzīgs. Bet es īsti nelieku neko, lai dabūtu kaut kādas komplimentus vai sirsniņas. Es vienkārši gribu padalīties. Es gribu, lai cilvēki redz, un viņam tāds, forši. Un cik ir liela jūsu atkarība vienkārši pētīt sociālos tīklus un citu cilvēku vienauču profils? Tā noteikti ir lielāka. Noteikti. Es to jau īpaši pamanīju, kad es biju Erasmus projektā augusta sākumā. Man 9 dienas nebija ne zona, ne internets. Un TikToks ļoti pietrūka. Ļoti pietrūka vienkārši apgulties klusumā un patīt caur tiem video vai pasēdēt Instagramā, pasīties, ko draugi dara. Ļoti pietrūka tas. Jā, man kauns atzīt, bet man arī tāda pat problēma. Varbūt nav no TikToka, bet Twitterī, ka gribētu dzirdēt, ko tie sabiedrības viedokļi līdzi cenšās tev izstāstīt vai informēt. Un, nu, man tas izraisa kaut kā savā ziņā atkarība. Gribās laikas zināt, kas tur visu laiku burbuļotie Twitterī vai Instagramā es pētu. Jā, es esmu pētījis cits profils, varbūt tos influencers esmu pastījies vai futbolis vai jebkuru citu es esmu skatījies un... Ik pa brīžiem atzīst, ir aizgājis arī pat traku, tas ir atkal piebremzēja, bet brīžiem ir tas periods, ka vienā dienā mēs gadījies 3 stundas nosēdēt Twitterī, pilnīgi neapzinoties, tas ir tas kā grēks, bet man tā ir gadījies. Maija, kur ir tā robeža, kā jaunam cilvēkam saprast, nu cik laika pavadīt sociālajos tīklos, kad tas vēl ir okay, veselīgi, varbūt es uzzinu kaut ko jaunu un kurā brīdī tas jau paliek neveselīgi un varbūt pat var draudēt ar kaut kādām nopietnākām sakām uz psiholoģisko, psihisko veselību nākotnē? Nu, noteikti mēs nevaram skaitīt un teikt, tur 2 stundas ir labi, 3 jau ir slikti, jo pirmkārt tas ir atkarīgs, ko cilvēks vispār tur dara. Ir kāds, kas ievieto savus fotogrāfijas, ir kāds, kurš skatās tikai, ko dara citi, nu, teiksim, sociālos mēdījos, bet ir, kas, piemēram, skatās YouTube video 2 stundas dienā un mācās spēlēt ģitāru, skatoties šo video. Līdz ar to jautājums, ko mēs tur darām, un... Nevis skaitām stundas, bet saprotam, ko šī interneta patērēšana mums atņem no pārējām lietām. Vai mēs esam izgulējušies, ja varbūt mēs reāli uz miega rēķinu vienkārši nevis guļam 8 stundas, kā vajadzētu augošiem organismiem, ja, ar pietiekoši lielu slodzi ikdienā, bet guļam varbūt 5, tikai tādēļ, ka mums ir šī vēlme nepalaist kaut ko garām mācības vai visu izdaram, vai mēs pietiekoši izkustāmies ikdienā, vai mēs arī klātienē satiekam savus draugus, nevis tikai novērojam, ja caur ekrānu, ko viņi dara. Un nu, tad tas ir jautājums katram pašam sev, vai man ir tāda sabalansēta dzīve ar visu, ko es daru, tā skaitā, ko es esmu internetā, ko es esmu nu, tādā klātienē, gan mācības, gan miegs. Jeb tomēr saprot, ka kaut kam tiek atņemts, un nu, tas ir tas jautājums, ko uzdod. Un, protams, mums ir lieliski šie paškontrolas mehānismi, katrs var savā tālrunī ieiet un paskatīties, cik viņš dienā un nedēļā ir patērējis laiku, kurām izmantojot kādas lietotnes, un tas tādam paškontrolas mehānismu, un droši vien nedēļas beigās tie ierauk cik stundas, un tad varbūt tāda apņemšanās labi, tomēr pasakošu līdz, cik daudz laika es sežu Twitterī vai TikTokā.
Tu pieminēji ļoti labu lietu, cik daudz mēs tiekamies ar cilvēkiem patiešām klātienē. Jautājums jums, vai nav tā, ka mūsdienu jaunietis tik daudz laika pavada sociālajos tīklos, ka šis te digitālais es un tāda komunikācija virtuālā vidē starp mūsu Facebook profiliem vai Instagram profiliem jau ir aktuālāk nekā satikties pa īstam kafejnīcā vai parkā, papļāpāt, varbūt paspēlēt kopā galda spēli vai kaut kādu sportisku aktivitāti? Jā un nē. Es pagājušajā gadu pavadīju Vācijā un tieši šie sociāli tīkli bija perfekts variants, kas sanāties ar maniem Latvijas draugiem atpakaļ vai ne, bet tagad es šeit Latvijā nepiekrītu. Tomēr tas dzīves kontakts ar cilvēku parunāt, nu to nevar dabūt sociālajiem tīkliem, tāpēc jā, ir situācijas, ka tas ir vislabākais varbūt parunāt kaut kādā samšķitā, kaut ko parunāties, bet tomēr dzīvi manā skatījumā tas nepārspēs. Ir vienmēr forši aizies kafejnīcas kino ar kādu un manā pieredzē tomēr satikties dzīvā kontaktā, tas tomēr nepārspējam. Es pilnīgi piekrītu. Tieši tāds pats viedoklis. Bet ir, protams, citi arī draugi, ar ko tu nevar satikties vienmēr. Tu nevar satikties tik bieži. Kā man ir draudzenes, ar kurām... Nu, viņas man ļoti labas draudzenes, bet viņas dzīvo tālāk, varbūt, vai viņas ļoti aizņemtas, daudz treniņi, daudz viss kaut kas tam līdzīgs. Tad ir ļoti laba iespēja vienkārši paršķot ar viņu internetā, bet arī nu, nekas nepārspēs satikties. Nekas. Tur ir tik forši, tik daudz vairāk ko darīt, ka tu satiecies. Arī tik daudz vieglāk runāt, manuprāt. Vai ir kaut kādi jautājumi, ko jauns cilvēks var sev uzdot, lai saprastu, kā viņam veidot to savu virtuālo identitāti, uz kādiem grābekļiem nekāpt, kā nekļūdīties un kā izdarīt to pēc iespējas veiksmīgāk, lai pēc tam pašam nav kauns un drīzāk ir lepnums par saviem sociālajiem tīkliem? Ir svarīgi vienmēr atcerēties, ka ne tikai tas saturs, ko es ievietoju internetā savos sociālajā tīklu kontos, ka ne tikai tas ir svarīgs un rada par mani iespaidu, arī tas, ar ko es dalos, kādu informāciju, kur es komentēju, ar kādu informāciju es dalos, kam es spiežu patīk, tas viss kopums rada, nu, teiksim, nepazīstamām personām iespaidu par tevi, nu, rada to tavu digitālo esi, ja. Un, bet ir tā trīs galvenie jautājumi, kas katram ir sev jāuzdod, pirms viņš ievieto saturu, pirms viņš dalās ar kādu saturu vai spiež patīk vai komentē. Pirmais jautājums tātad, vai man ir okay, ka šo saturu redz ne tikai mani draugi un paziņas, ka to redzēs arī mani vecāki, mani ome, jā, krustmāte, brālēni, pedagogi, skolas direktors, kaimiņi, iespējams arī nākotnes darba devējs, vai man ir okay, ka viņi to redzēs. Otrs jautājums ir, vai tas saturs, ko es ievietoju, nenodarīs kaitējumu kādam citam, vai tas būs cieņpilns pret citiem, jo jebko mēs varam pateikt dažādi, arī kritiku mēs varam izteikt dažādi, vai tā ir pamatota argumentēta, ievērojot cieņu pret to otru cilvēku, ar kuru es komunicēju, vai nu tiešām četrstāvīgos vārdus pāris, ja, un ar mērķi to cilvēku pazemot. Tas ir otrs jautājums, kas jāuzdod sev, vai es nenodarīšu tātad kaitējumu citiem, un protams, šis svarīgais jautājums, vai es ar šo ierakstu, šo fotogrāfiju, šo video nenodarīšu kaitējumu sev rīt, parīt, pēc 5 vai pēc 10 gadiem, vai man vēl joprojām pēc 10 gadiem šķitīs, ka tas saturs bija labs, jo mēs nevaram būt droši, pat ja arī mēs izdzēšam, ka tas saturs tur nepaliks, un līdz ar to, ja mēs piemēram jau tādu 18 gadu vecumā saprotam, ka mēs gribam nu, tādu publisku karjeru veidot, tad, nu, diemžēl, nu, tiek izvilkt arī 10 un 20 gadus vecas bildes un video, līdz ar to ir jādomā līdz, vai mēs sev nenodarīsim kaitējumu ar to saturu, ko mēs ievietosim. Paldies, šis bija pirmais raidījums Digitālais es, skaties arī nākamo. Tajā mēs runāsim par laimīgas dzīves standartiem un salīdzināšanos. Par to, kā mēs salīdzinām sevi ar citiem cilvēkiem, ko redzam sociālajos tīklos, vai varbūt tieši otrādi nemaz nesalīdzinām sevi un ejam paši savu ceļu. Mani sauc Kristīna Viļuma, ar mani šodien kopā bija Amanda, Edvards un Maija. Tiekamies atkal citā reizē. Atā, atā!
Tā. Thank you.